kopš 1944. Gada atvasaras un 45. Gada pavasara, kad tūkstošiem latviešu devās bēgļu gaitās kuģos uz Vāciju vai nedrošās bēgļu laivās uz Zviedriju, ir kļuvis par pagātni. Tolēk neviens nevarēja iedomāties, ka bēgļu gaitas izvērtīsies ilgos 30 gados, mēģinot saglabāt piederību Latvijai un Latvijas garīgajai kultūra telpai. Trimdā tapusī literatūra un literārie darbi veido latviešu literatūras vēsturi, tikai tā tapusi atšķirīgos apstākļos, vidē un vietā, ārpus Latvijas, tomēr latviešu valodā. Šodien pakavēsimies pie deviņām spilgtām personībām latviešu trimdas rakstniecībā, kas veido ļoti plašu spektru, gan dzimšanas datu ziņā, gan arī geogrāfiski. Aplūkosim Jāņa Jaunsadrabiņa, Mārtiņa Zīverta, Anšlava Eglīša, Andra Eglīša, Kunara Janauska, Linarda Tauna, Ilzes Šķipsnas, Astrīdas Ivaskas un Zviedrijā dzimušā Jura Kronberga atsevišķas dairadas un personības šķautnes. Tie ir deviņi latviešu rakstnieki, dzejnieki, dramaturgi, kur pārstāv dažādas literārās paaudzes un svešumā devās ar atšķirīgu pieredzi un atpazīstamību. Jānis Jaunsadrabiņš, Mārtiņš Zīverts, Anšlavs Eglītis un Andrejs Eglītis jau bija pieredzējuši gan savu grāmatu iznākšanu, gan arī Mārtiņš Zīverts lugu izrādīšanu uz Latvijas skatuvēm, kamēr Gunars Janauskis, Linards Tauns, Ilze Šķipsna, Astrīda Ivaska debitēja rakstniecībā tieši svešumgados, bet pavisam īpašu lomu ieņem Juris Kronbergs, kurš ir dzimis latviešu bēgļu ģimenē Zviedrijā. Turklāt arī ģeogrāfiski viņi nonāca dažādās vietās. Jānis Jaunsadrabiņš pēc nometņa laika izskaņas palika Vācijā. Uz Ameriku no Vācijas bēgļu nometnēm izceļoja Anšlavs Eglītis, Ilze Šķipsna, Astrīda Ivaska un Linards Tauns, bet viņi nonāca katrs citā Amerikas daļā. Anšlavs Eglītis nonāca Rietumkrastā un dzīvoja Pacifika palisādēs, Linards Tauns Ņujorkā, Ilze Šķipsna Teksasā, un Astrīda Ivaska Amerikas vidienē. Savukārt Andrejs Eglītis un Mārtiņš Zīverts bēgļu laivās devās no Kurzemes krasta un Zviedriju un tur nodzīvoja savus trimdas gadus, izņemot to, ka Andrejs Eglītis mūža nogali atgriezās uz dzīvi Latvijā. Viņi pārstāv arī dažādu žanrus vai arī vienlaikus darbojušies vairākos žanros, rakstījuši ne tikai latviski, atsevišķi darbi tulkoti, vai arī atzējoti citās valodās. Kā pirmais no aplūkojumiem būtu Jānis Jaunsadrabiņš. Viņš savu Latvijas atstāšanu braucien zirga pajūgā no robežiem uz Rīgu un tālāk uz Liepāju, pārblīvētā kuģī ceļu uz Vāciju, pārtikas trūkumu svešumā un dzīvošanu Vācijā, arī ikdienu latviešu bēgļu nometnē Grēvenē pārpildītās barakās un rosīgo latviešu kultūras dzīvi aprakstījis romānā Es stāstu savai sievai. Viņam pieder vārdi. Mēs bijām zaudējuši ne tikai vienu visu, kas mums piederēja, bet arī to, kam mēs piederējām paši. Dzīvojot svešumā, Jānis Jaunsadrabiņš ir viens no tiem nedaudzajiem, kas uz nedienām spēja paraudzīties arī ar humoru. Un kādā vēstulē viņš apraksta savu novetnes šaurību. Lūk tādu izskatīsies viņa istabiņa kādā no novetnes barakām. Jūtos tīri labi savā istabā, kur vienā kaktā ir virtuve, tad gar sienu guļam istaba, tai līdzās ēdamzāle ar diviem ķeblīšiem un tādu galdu, kam pa vidu otrādi apvērsta miera laika atvilkne, uz kuras vieta tikai diviem šķīviem. Pie loga ir rakstām istaba ar mazliet lielāku galdu. Tā ir gaiša, bet reti kad silta. Tā tik silta, lai augšā nesautu pirksti rakstot, bet zem galda kājas. Pie otras sienas ir garderobe un viducī viesistaba. Šis citējums iezīmē Jaunsadrabiņa dzīves un radošo telpu. Tomēr dzīvotams Vācijā viņš raksta, glezno, zvejo, vada nometnes literāro dzīvi un jauno literātu pūciņu. Un kad 40. Gada beigās noslēdzas tā saucamā dīpīšu ēra, noslēdzas bēgļu nometņu laiks Vācijā un sākas tālākā izceļošana, Jānis Jaunsadrabiņš uz dzīvi tomēr paliek Vācijā. Viņš atmetas uz dzīvi namiņā, sauktā par mēnesnīcu pie Kērbekas ezera. Garīgo veldzi viņš gūst pagātnes un tēvzemes tematikā, ko izvērš zaļās grāmatas tēlojumos. Tā
domāt zaļā grāmata. Atver septiņas zaļas vasaras visu manu ganu laiku. Pagaidām vēl esmu cūgans. Tā intervijā taujāts par dzīves svešumu atbildēs rakstnieks. Un jāatzīst, ka Jaunsudrabiņa plašā korespondence ir lielisks avots viņa dairadzes un arī dzīves izpētē. Ar mirklīgiem fiksējumiem, precīzām jūtu mozaīkām. Un īsprozā viņš atgriežas tur, kur ar īpašu mīlestību tolaik kavējās ikviena trimdinieka domas. Latvijas laukos ikdienā arī pirmsākumos. Un tieši realistiskais dziļi, cilvēcīgais un latviskais dzīves tvērums Jaunsudrabiņa tēlojumos pieder pie skaistākajām bēgļu laika literatūras lapusēm. Jāatzīst, ka Jānis Jaunsudrabiņš svešumā bija arī autoritāte. Gan viņa 75 gadu, gan 80 gadu jubilejas tika plaši atzīmēts ne tik vien Vācijā, kur viņš dzīvoja, bet visur pasaulē, kur bija aizbraukuši latvieši. Un kādā sarīkojumā Minsterē, šis sarīkojums noritēja divās valodās, latviešu un vācu valodā, jo viņu sveiki bija ieradušies arī viņa vācu draugi, jo jāatzīst, ka Jānis Jaunsudrabiņš, pateicoties savas meitas Lillijas notam Vilim Štepleram, ļoti labi iedzīvojās arī vāciskajā vidē, un pateicoties viņam arī viņa daudz darbi tika tūkota vācu valodā, un viņš bija atpazīstams arī vāciskajā vidē, ne tikai latviešu vidē. Un pēc šī sarīkojuma Jānis Jaunsudrabiņš bija ļoti sajūsmināts un teicis pateicības vārdus. Patiesi, man ir tāda sajūta, it kā visu zemju robežas būtu izcēstas, visi kontinenti būtu kopā sakusuši, attālumi izsuduši, it kā laiks būtu apstājies, paldies. Un Jāņa Jaunsudrabiņa trimdes laiks, manuprāt, ir iekadēts divos vārdos – piemini Latviju. Tāds ir arī viens no viņa nelielajiem tēlojumiem, kas izdodas ļoti daudz atkārtotos izdevumos. Viņam pagātnes mantojums ļāva izturēt tagadni.